Nu, protams, ka šo spiegošanas programmu uzstādīt uz telefona nav nemaz tik sarežģīti. Cilvēks saņem ziņu ar saiti, uz kuras intereses vadīs uzklikšķina, un voilà, spiegošana var sākties. Washington Post pat raksta, ka nav nepieciešams klikšķināt uz saites. Un tas nozīmē, ka šī Izraēlas kompānijas NSO radītā programma patiešām ir jaudīga. Spiegošanas programmatūru ir paredzēts izmantot, lai cīnītos pret terorismu, korupciju, organizēto noziedzību un vardarbību pret bērniem. Tā ļauj pārņemt kontroli pār tālruni un var, piemēram, ieslēgt audio un video ierakstīšanu, lai nodrošinātu reāllaika uzraudzību. Bet ar to izspiegoti arī ungāru žurnālisti, polijas prokurore un advokāts, opozīcijas politiķi, Eiropas komisijas tiesiskuma komisārs, Spānijas premjers un aizsardzības ministrs un ap 60 Katalonijas neatkarības atbalstītāji Spānijā. Un visticamāk, visi nelikumīgi. Es to pavisam nepamanīju. Cik es zinu, ir ļoti grūti to pamanīt. Manā gadījumā telefons visu laiku funkcionē normāli. Es tikai uzzināju, ka man izspiego, kad jāvu speciālistiem pārbaudīt savu telefonu. Eiropas parlaments piedāvājas visiem deputātiem pārbaudīt savus telefonus. No 705 deputātiem to izmantoši 250. Ņemot vērā, ka man vienreiz bija uzlausts cepas un vienreiz pie manas kabineta atrada video novērošanu, un, protams, bija kārdinājums pārbaudīt. Pārbaudīju, var apliecināt, ka Latvijas atbilstošie dienesti rīkojas tiesiski, nekā nav. Savukārt grieķu eiroparlamentārieša, kas vada centriski labējo PASOK partiju un bijis pat premjera amata kandidāts, telefons ir ticis noklausīts pāris mēnešus, un to ir darījis Grieķijas izlūkdienests, kas atrodas tiešā premjera pakļautībā. Rezultātā no amata atkāpās Grieķijas izlūkdienesta vadītājs, bet premjers teicās neko nezinot. Par notikušo neviens arī nav gatavs skaidrot, kāpēc tas tā noticis. Mēs gribam legālā un caurspīdīgā veidā uzzināt, kas ir noticis. Eiropas parlaments pat izveidoja speciālu komiteju, lai izpētītu, kas un kāpēc deputātu noklausījies. Un ne tikai viņu vien. Acīmredzama ļaunprātīga izmantošana ir izplatītāka, nekā domājām iepriekš. Mēs arī zinām, ka ir daudz Eiropas Savienības ražotāju, kas piedāvā novērošanas spiegprogrammatūru. Daļa no gadījumiem, kas atklājas, ir tikai maza daļa no tiem visiem gadījumiem, kas notiek šobrīd, kamēr te runājam. Izraēlas kompānija NSO, kas ražo spiegošanas programmatūru Pegasus un arī Predator un citas, teica, ka tā tiek pārdota tikai tiesība aizsardzības un izlūkošanas valsts aģentūrā. Intervijā New Yorker NSO bijušais vadītājs savulaik atzinis, ka gandrīz visas valdības Eiropā izmanto mūsu rīkus. Nesen veiktais Eiropas parlamenta pētījums atsaucas uz tiesu ekspertīzēm, kas liecina, ka NSO ražojumu iegādājusies arī Vācija, Francija, Beļģija, Nīderlanda un Somija, lai gan šīs valstis oficiāli to nav apstiprinājušas. Eiropas parlamenta komiteja ir uzklausījusi gan upurus, gan ekspertus, bijusi pie ražotāja Izrēlā, gan arī devusies uz dalību valstīm, kur spiegošana notikusi. Taču visur saskaras ar valsts institūciju nevēlēšanos par šo tēmu runāt. Polijā ar eiroparlamentāriešiem valdības pārstāvji pat atteicās tikties. Savu nevēlēšanos skaidrot, valdības pamato ar to, ka spiegošanas programmu izmantošana ir valsts drošības jautājums. Arī Eiropas komisija nevēlas iejaukties, jo uzskata, ka nacionālās drošības jautājumi ir dalību valstu pašu lieta. Mēs arvien biežāk redzam, ka valstu valdības, kā arī Eiropas komisija, izmanto nacionālās drošības argumentu, lai attaisnotu parasto noteikumu nepiemērošanu, un tā nevar būt, jo, manuprāt, valsts drošība nozīmē arī funkcionējošu uzticamu demokrātiju un funkcionējošu tiesiskumu. Bet Eiropas parlaments sola nepadoties, un šobrīd meklē likumiskus risinājumus. Diapazons ir starp aizliegumu vai ierobežojumiem, ar ļoti stingru tiesisko regulējumu, kas dotu Eiropas pilsoņiem drošību, ka nav ļaunprātīgas izmantošanas. Tikmēr ASV jau ir iekļāvusi Pegasus savā melnajā sarakstā par ļaunprātīgu vēršanos pret disidentiem un cilvēktiesību aktīvistiem. Eiropa tam šobrīd nesteidzas sekot. Tā vietā Eiropas Savienība pašlaik plāno Eiropas Savienības padomē izveidot drošu bunkuru, kas aizsargātu augsta līmeņa diskusijas no spiegiem.
Ilze Nagle, Latvijas televīzija, no Briseles, Beļģijā.